distância. Četrākus lūdzu. Pa labi, pa kreisi. Es tagad noņemšu. Они вот такое увидели, да? Все. Да, без проблем. Так, аккуратно, не только на пустыне. Да, да, где мы ходим? Тихо, я не знаю. Вот тут как раз Ну, хорошо, вот ты только на плечах больше почувствовала. Хорошо, а сейчас ты там, да? Плечи дергаются, это нормально, да? Обычно в плечи, вот, потому что есть тенденция поднимать плечи. Угу. Давай. Тут же у нас еще окна моют.
Теперь ногу подтягивай прямо к грудине и пихай ее за шею. Спокойно вися. Пробуй подтягивать к груди и поменяй ногу. И теперь вот груди и выше, да. Вот плечо туда прямо опускай. Вынь у него одну вот эту белую спереди, она не нужна ему уже. Теперь можешь ту ногу там освободили тебе. Карин, сходи, помогай ему ногу закидывать за шею. Пускай она повыпрямляет чуть-чуть. И помассируй ему шейный отдел. Вот когда нога лежит на плече, ты ее можешь просто пытаться выпрямлять. Карина, уйди оттуда, пожалуйста. Возьми белую жужжалку на ножках и ею делай. Сделай ноги обе в лотос, сложи сейчас и прогнись назад в лотосе вися. Сложи ноги в лотос и прогнись назад, когда ноги в лотосе. Убери, Карина, лямочку. Она сейчас не нужна. Вот, и пригибайся максимально назад.
И теперь подбородок тяни вниз в еремную ямку. Положи ее туда. Надо ее держать. Выпрями одну ногу. Одну ногу просто сейчас прогнись назад. А потом выпрями одну ногу, а вторую положи на нее. И возьмись за носок. Вторую сюда ногу. Во. Он не понял, что. Во. И подбородок вниз прижимай к ребрам. Ниже подбородок старайся, прямо шейный отдел, чтобы шел назад. Подтягивай к себе коленки, у тебя центр тяжести тогда сместится. К грудине подтягиваешь коленки, к грудине поднимаешь. Во, и тогда шею назад. Во, поезди, да. Попробуй сейчас как максимально назад шею. Вот, потренируй вот это вот все. Вот. Вот. Теперь нет, у меня приходят нормальные пацаны. Вот. Проверить, насколько у тебя шея крепкая. Так что теперь случае всего, это нормально. Смотри, фишка. То есть, когда ты берешь ногу и выпрямляешь, ты начинаешь подбородок сюда тянуть. Вот у тебя тогда все мышцы спины, и ты четко почувствуешь, как вот это связано с этим. И ты начинаешь чуть правее, чуть левее играть. То есть у тебя появляется возможность уже вот такую, такую функцию тренировать. Да? Но вот пока у нас есть время, еще чуть-чуть просто попробовать. Yeah.
Ты можешь ногу чуть сгибать, чуть выпрямлять. При выпрямлении ты будешь прямо чувствовать вот это. Пока они у тебя слабенькие, у тебя подбородок так, но через какое-то время ты поймешь, что ты можешь центр тяжести перемещать и шею уже что называется, удерживать. Зажужжал, вот мы не слышали, что звонил. Да? Да, да, да. Он два раза звонил. Надо же уже ж первый час, да. Положи сюда ногу. И просто поиграй, чтобы у тебя вот этот локоть и шея поработала. Вот, ты поднимаешь, молодец. Вот. Чувствуешь натяг? А пришел, да, Денис? Я, да. Ой. Jā, jābūt stiepšanās sajūtai. Virtuāli sagriežam.
и под музыку в такт ритма. А ты сегодня хотела быть сверху или снизу? Мама! Pats centrs, tālu centrs pastāv vairāk kā 20 gadus. Šis kungs Sergejs Ivanovs Galviņš ir šī centra dibinātājs. Kāpēc vispār viņš radās? Savu laiku viņš bija invalīds, budošs invalīds, un viņam bija ļoti milzīgas problēmas ar mugurkaulu. Tātad to, ko piedāvāja Latvijā, ir operācijas. Un arī tālāk Eiropā skatoties. Ja? To, ko piedāvāja, viņš varēja to visu atļauties, un viņš bija ļoti ļoti. Tad viņš saprata vienā brīdī, ka tā dzīvot vairāk nevar, ir kaut kas kardināli jāmaina, un sāka meklēt šos te risinājumus ārpus tātad Eiropas un tādā garā devās uz Austrumiem un nonāca Tibetā. Viņš ir bijis arī Āfrikās vis kaut kur citur un meklējis šos te risinājumus, bet tātad Tibetā mūki viņu pieņēma. Izārstēja mugurkaulu, iedeva šos te instrumentus, ar kuriem mēs tagad tālāk dalāmies. Un tad, kad viņš arī apguva to visu, tad tā pieredze ir ļoti interesanta. Viņa ir ne tikai fiziskā plānā, bet viņa ir enerģētiskā plānā, un viņa ir saistīta arī ar darbiņu ar dzīvības enerģijas pulsācijas sistēmu. Tā pieredze, kas ir uzkrāta par šiem gadiem, rāda to, ka nevar darīt tikai kaut ko vienam, tikai fiziski kaut ko vingrot un darīt, un tagad viss sakārtosies, vai tikai atkal kaut ko enerģētiski darīt, ja? Jo bieži vien tas fiziskais ķermenis netiek līdzi un tādā garā. Tam piegājienam ir jābūt kompleksam, holistiskam. Tas nozīmē to, ka fiziskais, enerģētiskais preparāti, arī vēlams dabīgi vēdiskie preparāti, zālītes, kas mums Latvijā aug, ja? Viss iespējams. Ja, kas jums palīdz? Un maksimāli izvairīties no šīm te visām mākslīgām lietām, klīniskām medicīnā, tik var. Uzreiz pasaka, ka pie mums nāk cilvēki, kuriem ir nozīmētas arī operācijas. Viss ir atkarīgs no stadijas, bet lielākā daļa cilvēku, viņi pēc tam atsakās no šīm operācijām. Jo viņi iesāk darīt tās lietas, ko mēs dodam, maina savus ikdienas ieradumus, sāk nodarboties, bet priecīgi, nevis tā kā fizioterapijā ir saraksts, un es
no rīta pamostos un sakos tiem zobiem, tagad to bija jūtāmi. Ja, vismaz man tāda pieredze ir bijusi paša. Ja, man bija grūti savulāk to izpildīt. Un šeit ar prieku jūs integrējat dzīvē. Ja jūs sēžat, tad jūs sēžat šādi, ja jūs stāvat, tad šādi. Tie reizes jūs zinat, ja jums kaut kur kaut kas iestāpās, jūs jau zinat, ko darīt. Ja. Līdz ar to, tas piegājiens ir šāds kompleks. Protams, mēs zinām arī to, ka mugurkauls saistīts pilnīgi ar visiem mūsu orgāniem. Ja? Tātad ar kopējo veselības stāvokli. Pie mums tad, kad cilvēks atnāk, pirmais seans ir tāds, ka mēs veicam diagnostiku. Tāda diagnostika apmēram paņem pusotru līdz divām stundām ar visiem vingrojumiem skaidrojošo informāciju. Un tur tātad tas, ko mēs atrodām un redzam, kas notiek ar mugurkaulu cilvēkam, ar rotācijām ķermenī. Tālāk mēs notestējam arī uz kvantu aparāta, kur arī tātad mēs redzam šo te visu veselības stāvokli. Tad mēs jau varam salikt kopā šo te informāciju. Mugurkaula deformācijas vai problēmas ar šo te veselības stāvokli kopējo kompleksu. Tālāk tas process ir sekojošs, ka mēs liekam klāt ne tikai elpošanu, ne tikai fiziskos vingrojumus, bet arī enerģētisko plānu. Tur būs tika tieši dažādi vingrojumi interesanti, un tur būs arī dzīvības enerģijas pulsācijas sistēma. Tā ir diezgan unikāla lieta Latvijā, jo savulaik viņa bija populāra arī padomu laikā, kad pie mums brauca, ko Jūrmaldīs ļoti populāri, ja, kad brauca. Gados prezidenti, un tad viņi tā kā atzina, ja, tajā visā. Ir vienkārši jāzina, kā to visu apvienot vairākos plānos. Vēl mēs slēdam klāt maņas. Tātad ir mums tātad 5 maņas, un ir 6. Maņa arī ķermeniskums, ko mēs arī slēdam klāt. Bet, lai strādājot tikai ar ķermeni un tikai ar enerģētisko plānu, ja mums ir tātad mugurkaulā kādas deformācijas, piemēram, bloki, nobīdes, novirzes, mums ir nepieciešams vispirms pastiept to visu, un pēc tam mums ir jāpabaro. Jo cilvēkam ir vajadzīgi tātad šis te spēks un mikroelementi, lai varētu šie te starpdiski atdzimt, lai varētu sakārtoties ķermenis un tādā garā. Tagad maziņš praktisks tests, jo es esmu vairāk praktisks, nevis teorētisks. Ja? Varat apsēsties taisni, jums tur šobrīd, tagad arī kaut kas te virmoja, varat droši izslēgt. Tā ir vidējā apakšējā podziņa. Paspēlējāties, jā, droši var nodot arī. Protams, tas ir, tā ir izklaidījums. Man tagad citas no šīs. A ko es, nē, nu, lai paliek, es, a kurš ir izslēgts? Jā, patur. A, jā, patur. A, es vienkārši piespiedu. Nē, viņš tādā. Es citu, nē, viņš citu mušiņu. Tā bija izslēgts. Nu, tas ir tā fizio, tur tā man tā arī uzliek tos elektro, nu, kaut kas līdzīgs. Viņi nedaudz atslābēja, jā, jo arī tas ir interesanti, kad, ķermenim vajag dažādas iedarbības, un galvenais, lai ķermenis nepiedzīt arī vietā. Tad viņš arī to daudz krasāk uzņem un lielāks rezultāts. Bet tagad es jūs aicinu vienkārši notestēt pašiem sevi, kādā veidā to var izdarīt. Es pagriezīšos saniem, tā būs labāk redzams. Ja? Rociņu paņemam ar pirkstiņiem, pieliekam klāt šeit, tur, kur mums ir bedrīte, šeit. Un tagad izējam cauri šeit visiem skrīmalīšiem. Līdz muguras augšdaļai. Uzreiz pastāstīšu, kam tur būtu jābūt. Tātad mazais cilvēciņš, šeit ir viss līgani. Šeit arī, ja mēs skatāmies, ja? Šeit šī vietiņa, viņa ir diezgan tāda lēzena. Ja kāds skrīmalīts ir par dziļu iekšā vai kāds skrīmalīts par daudzu zāru, rezultātā šeit veidojās tāds tā kā kūkuviņš, plauktiņš. Ja? Grāmatvežiem tas ir tipiski un arī ir daudziem citiem, kas daudz sēž pie datora. Ja? Plauktiņš.
Tātad, ko tas nozīmē? Ka, tas ir laika jautājums. Katram ir savas stadijas. Katrs skrimlīts atbild par saviem orgāniem arī. Ja, kā piemēram, ja jūs konstatējat, ka jums šis otrais skrimlīts ir pat daudz uz iekšu vai uz āru izvirzīts, tad uzreiz jūs zināt, ka tātad tas var atsaukties uz jūsu redzi tālumā, tuvumā. Viņš ir jāliek vietā. Jāstiet. Tālāk, ja šeit veidojās tas pauguriņš un pārēja arī skriemeliņš šeit nepareizi stāv, jo tā rezultātā viņš arī veidojās un plus arī ieradumiem ir milzīgs spēks, ja? Tad mums ir traucēts arī asins rita un skābekļu padeve. Jau smadzenē. Arī, ko izdarīja Covid patiesībā? Viņu var bārt un tādā garā, bet patiesībā viņš sāsināja visas tās problēmas, kas cilvēkos jau sēž. Un ļoti daudziem pēc Covid arī ir traucēta atmiņa, ja, un izlīd ārā. Šie te arī psiholoģiskās traumas, ja, un daudz kas cits arī fiziskā plānā. Ja. Tātad, ja mums šeit nav apasiņošana, tad mēs, protams, ka tā plūsma arī tad jāskatās, kas notiek ar pārējo mugurkaulu un pārējo ķermeni. Un parasti tā loģika ir tāda. Ja jums šeit augšgalā jau stāv nepareizs skriemlīši, es kādam no jums notestēšu obligāti, ja, vai iziešu katram cauri, apstīšos, ja, bet tas, ko es gribu pateikt, ka šī vietiņa mums visiem ir likumsakarīgi saistīta ar šo vietiņu. Ja jūs konstatējāt, ka tur ir... Jā, mums tāpēc tur un tur. Jā. Abās vietās. Jā, bet testēt nevajag testēt man visi. Un ja jūs aiziet kaut kur pie ārstiem, tad bieži vien ir tā, ka viņi dod tos vingrojumus tikai uz šo daļu, vai tagad koncentrējas uz tiem pleciem, jā, un cenšas šeit kaut ko atlaist, bet patiesībā... Masīru saukšējai daļai. Jā, jā, tikai pusmuguru. Bet patiesībā ir jāstrādā ar šo daļu, lai atlaistu šo daļu, un otrādāk ar šo daļu, lai atkal ietekmētu šo daļu, un tikai pēc tam var sākt kārtot šo daļu. Un šeit ir ne tikai jāstiep, jāelpo un tādā garā, bet te ir arī jāveido muskulīši, jo šeit ir paši galvenie muskuļi, kas notur visu mugurkaulu. Šie ir tie kompleksi, ar kuriem mēs arī strādājam, tad, kad dodam cilvēku vingrojumus. Ja? Tad nākamais, tur, kur ir bloki, tur arī ir interesanti. Sākumā tā tad ir skriemelītes starp skriemelītes, tālāk viņi sāk tā kā nosēsties, ja cilvēks nestiep muguru kauliņu un neko nedara šīs lietas labā. Un tālāk nākamā stadija, kad viņi sāk apaugt ar sāļiem. Ja? Un arī ir dažādas stadijas tam visam. Sāļi patiesībā var apstīties ārprāts, bet patiesībā tā ir brīnišķīga organismu sistēma, kādā veidā organisms aizsargā sevi. Viņš aizsargā tādā veidā, lai jūs neliektos tajā vietā, jo redz, ka saimnieks, saimniece neko nedara lietas labā, lai to izlabotu, ja? Un tātad jāarī darītu vai iet uz masāžām, jo tad arī tur ir atsevišķi stāsts, ja? Tad paliek vēl sliktāk patiesībā cilvēkam ar laiku, ja? Jo masāžas arī, viņas dod īstermiņu brīnišķīgu rezultātu, bet ilgtermiņā, ja mēs apstamies to tendenci, ja? Un līdz ar to, ir kaut kādas vietiņas ķermenī mugurkaulā, kuras apaug ar šiem sāļiem. Paliek brīvie skriemelīši, ar kuriem jūs varat noliekties uz priekšu. Ko tas nozīmē? Jūs it kā priecīgi liecaties, jūs vēl varat noliekties. Ja? Ir grūti, bet varat noliekties, bet patiesībā viņiem arī ir milzīga slodze. Un tas ir laika jautājums. Ja? Kad viņiem arī notiks kāda deformācija vai kā. Un tālāk, runājot par to, ka nosēžās tātad saplecinās šeit diski, kas ir svarīgi, ļoti svarīgi zināt, ka tātad šeit ir piemēram caurumtiņi. Caur šiem caurumtiņiem mums notiek garošana šiem te diskiem, bet savukārt šeit, tur, kur samazinās tie caurumtiņi, ja, tur jau vairāk nav iespējama šīta barošana tik laba un šo disku atjaunošanās. Un līdz ar to, kādā veidā tas būtu jādara, kādā veidā būtu jāatrādā. Būtu jācenšās šīs kriemelīši atvērt, bet maigi, neko nedrīkst ar mugurkaulu darīt strauji. Būtu jāstrādā arī ar enerģētiku, jo daudz, kas mums ir psihosomatikā un psiholoģiskās lietās un vienkārši enerģētikā. Ja skatāmies, mēs esam aplikti, salikti un vēl visādīgi, līdz ar to tas ir jātīra viss. Un tad ir jāpabaro arī organisms, lai būtu spēks, lai šeit viss varētu atjaunoties.
tiem, kam nav nolakoti nādziņi, apstēties tagad uz saviem nādziņiem, ja? Vai ir tādas garenas strīpiņas? Es to līdzu katru jūsu apskatīšos, ja? Par cik jūs neesat daudz šeit, tad brīnišķīgi, redz, kur jums šeit ir nedaudz, ja? Katrs pirkstiņš mums ir saistīts ar saviem orgāniem, meridiāniem, ja? Kaut kā strīpi, jums ir lakots, šitiem nav, šitiem neredzu, jums ir smuki lakots, redz, šeit ir strīpiņas. Un tas nozīmē kaut ko Baltumiņi, baltumiņi arī trūkst kādi mikroelementi. Tas nozīmē, ka trūkst mikroelementi un ķermenis sāk ņemt jauno nagiem un matriem. Nedaudz, ir izteiktāk, jā, pat varat ieraudzēt. Tas ir naga reliefs? Jā, nadziņi. Vai, nākat mums tuvāk, lūdzu. Kāpjat te visu pāri? Nākat te droši sēžat. Jā, kodīja palīdzēt. Nē, autorā. Jā, redz, kur viss ir. Jā? Jā. Tātad viens ir... Kurš? Gaidu. Maskukainīs. Ko jūt? Kainīgs. Tātad trūks ķermenim mikroelementi. Ja mēs skatāmies uz to statistiku un analīzēm, ko mēs daram ikdienā, un ko es jau esmu redzējusi vairāk kā no 5 gadus, statistika ir sekojoša. Vispirms, 99% cilvēku ir visiem problēmas ar molekulāru. Es nezinu, ar ko tas izskaidrojums, bet visi mēs esam šķībri reizi. Viens ir tas, ka ļoti daudziem stāv kakls arī šķībi. Un te ir izskaidrojums arī tas, ka no dzimšanas, tad, kad bērniņš piedzimst, viņu tā kā griež ārā. Un no tās griešanas ārā, tad, kad vēl kārā, ja, bērniņ, tad arī tas kakls tā arī paliek slips. Ja. Līdz ar to pēc tam tiek ietekmēts arī viss pārējais muguskauls. Ja. Teizēr bērniem ir labi muguskauli. Ko lūdzu? Teizēr bērniem. Jāskatās arī, ja? Bet tie, kas ir dabīgi vilkti ārā, ja? Tiem ir šāda tendence. Ja? Tad nākamais, šie te plauktiņi, šīs visas lietas, tas nav viss, jo nākamais ir jāskatās, vai nav rotācija ķermenī, jo tiklīdz ir rotācija ķermenī, tā arī tiek ietekmēta visi iekšēji orgāni, un to mēs redzam pēc kvantu analīzes. Tālāk nākamais, uz nadziņiem, tātad šīs te strīpiņas, kas ir pa trūkst mikroelementu. Mūsdienās ir interesanta tendence arī, ko mēs redzam pēc mūsu aparātiem. Lielākai daļai ir apgrūtināta darības vielu uzsūkšanās. Dievajās zarniņās, resnā zarniņa ir piesārņota, pārtika nav visa dabīga, ir ļoti daudz dažādu iemeslu. Ja mēs strādājam arī un pieslēdzam klāt mūsu īsto šo te dzīvības potenciālu, kas ir mūsos iekšā šī dzīvības enerģija, un darot enerģētiskos un dažus fiziskos vingrojumus, mēs tā kā nonākam rezonansē ar viņu, tad mums notiek daudz straujāk šī tā atveseļošanās pirmajā. Gan orgānos, gan arī mēs varam enerģētiski ietekmēt un arī muguru gaismas. Līdz ar to tas mūsu skatījums, tas viss ir daudz, daudz kompleksāk. Jūs visi esat šeit, tātad jums ir problēmas, jūs zināt. Nākat, es jūs pataustīšu, es iziešu katram cauri, pataustīšu kakliņu šo brīdi, ja? Tā ir tāda ātrā diagnostika, ja? Man varbūt, ka būtu tikai iedomājies. Noteikti jūs apstīšanas. Un uzreiz arī iedošu pamatu lietiņu, ko jūs varam darīt. Redz, ka šeit mums aizveic uz iekšu šī vietiņa, ja? Un šeit jums arī šī pēdus. Skrīvājuši, kā viņi jāpēc no. Tad tālāk ir jāskatās. Šeit varētu būt, kā jums ir ar šo vietu. Mēs ap šeit. Labi. Jā, jāstrādā šeit ar šo vietiņu. Uz pārējo tagad neskatos. Jā.
Bet, kur jums ir brīnišķīgs pleķītis, šis pleķītis nozīmē, to parādat arī pārējiem. Ja? Brīnišķīgs pleķītis. Šis pleķītis norāda to, ka viņa ir jau piedzimusi ar šķību kakliņu. Un ķermenis ir tātad pielāgojies šai situācijai un cenšas tā kā šo spiedienu, kas mums ir ķermenī asins spiediens, tātad skābekļa plūsma regulēt. Viņš pats cenšas regulēt. Tibetā to ļoti, ļoti novērtē, ja ķermenim ir šāds te. Tieši šīs te deformācijas, jā. Novērtē. Un uzņem klosteros, jā. Redz, kur šeit jums ir uz āru, jā, šī te daļas, jā, skrīmalītē. Un pēc šīs te daļas, kas ir uz āru, jā, šie skrīmalīši. Jums ir tā kā aiziet uz iekšu un redz, kur jā, šī te vietiņa. Šeit jums jau apaug tas viss, jā, te jau ir sāļi. Viņi ir jādzenā, jā, un jādabū nost ar stiepšanos, bet maigi to visu nedrīkst darīt. Jā, ar masāžām nedrīkst tā rupīgi iejaukties, jā, tur ir uzmanīgāk. Jums dar arī elektronu impuls. Jā, tas palīdz. Nē, man viņš ir labi patiks, varētu teikt. Šis skrienalītis, ja pieliksiet pirkstiņu pakti klāt, jā, līdz šis skrienalītis nav vietā. Jā, šis te otrā, tālāk jums pēc tā otrā nav vietā. Mēs nākamam skrienalītim un jums aiziet bedrīt. Jā, bet es tipu. Šie ir arī uz āru, jā, šī te visa. Plauktiņš jums nav tik liels kā citiem, jā, bet tā viņa nekāpat. Jums ir šādi. Jā, es esmu ievērojusi, ka galva kaut kā tur strīpa. Bet ko te vajag? Taisnība. Mēs dodam to visu. Jā, tas ir kompleks. Tūlīt parādīšu dažas lietiņas, ar ko jūs varēsiet iedarboties. Elementārs lietiņas. Tā, kompleks. Šis izvirzās kā kompensācija, ja šeit jums aiziet uz zemošu par daudzu. Tas nāk jābūt reputāt šādi. Ja jūs mainīsiet savus ieradumus kaut vai kā jūs sēžat, tūlīt es jums parādīšu, jā? Jums jau mainīsiet ļoti daudz. Jā, šī punkta ir rezultāts tam, ka šeit ir bloks. Es tikai augšdēju šobrīd skatos. Tātad, vispirms mīļās, mīļie cilvēki, ko jūs varat darīt, ja elementāru lietu. Tad, kad jūs kaut kur sēdat, jūs to sēdat mašīnā, vibratoru un tādā garā pacenšties iekārtot. Tas tā ir pirmais. Šī vietiņa, viņai ir jābūt tā kā piespiestai pie sienas. Ja jūs viņu pareizi šādi noliksiet, jums tonizēsies uzreiz vēdera muskulīši. Un tas būtu ideālais variants, kā vajadzētu sēdēt un turēt savu galvu. Tālāk, praktiska lieta, galvu kā turēt. Šeit, protams, bez runām pleci mums ir vaļā. Tālāk galviņu mēs noliekam, redz, kur šādi zodiņš nedaudz uz leju, pastiepjamies tā kā debesīs. Varat arī enerģētiski pastiepties. Un tālāk redz, kur šeit mēs tā kā atpakaļ viņu nospiežam ar tādu domu, lai šeit atvarās skriemeni, lai tur var atjaunoties cirkulācija. Un jums smadzeņu darbība atmiņa uzlabosies, redze daudz kas cits. Tas ir jādara vienmēr, bet kā lūdzu? Karstums ir cauri. Jā, jums varās vaļāt. Tik vienkārši? Jā.
vienkārši praktiskas lietas. Ir vienkārši jāpamaina savi ieradumi. Jūs ļoti labi sēžat, tikai tagad, tad, kad jūs nosēžaties šādi pareizi, ja? Atslābināties. Un pēc atslābināšanās atkal nosēžaties pareizi, bet jau bez tās spriedzes iekšējās. Atlaižat to visu spriedzi. Visam jābūt brīvāk un ar smaidu uz lūpām, ja? Nu tā, spēlējoties. Jo ķermenis arī ir patiesībā, nu, spēle. Viņam patīk viegums, ja? Jā, tieši tā. Visur jābūt viegumam iekšā. Ir? Jā? Pilnīgi, pilnīgi praktisks tāds viegls risinājums, ja, ko jūs jau varat darīt. Vai ir kādam konkrēti, varbūt, kādi jautājumi, ar ko es varu palīdzēt? Kaut kur kaut kas sāp vai kā savādāk? Kā tas var pastiept? Tātad, šis jau ir, ka jūs pati stiepjat sevi, jo mēs dodam instrumentus, lai jūs paši sevi mainītu un palīdzētu paši sevi, ja pēkšņi kaut kur sāk kaut kas saķēt, lai jūs zinātu, kas ir jādara. Es drīkstu palūgt Silviju. Viņa brīnišķīgi ir mūsu kliente. Jā, varbūt var padalīties ar to pieredzi, ko jūs ieguvāt pie mums. Es varu parādīt, ja tad zilts uz leju. Un tik kā jūs aiz matiem kāds valk uz augšu. Aiz matiem šajā aiz pakaušu. Un uzreiz iztaisnojās arī šeit pleca. Ja? Nu, neviens nevēl kāds, es varu to izteikt. Vizuāli. Un tas jā, ja kāds pavelk, tad cita nē, lieta. Bet tas būs lēnām. Domās, ka jūs to darat. Taisnojaties. Stiepjas visu debesīs. Redzi, jau kustās pleciņu uzreiz. Jau nāk zodiņš uz leju, atceries uz leju. Tas ir darbs uz sevi. Jā. Un Silvija arī kādu laiku nāk pie mums vai ir palīdzējis tas, ko mēs dodām? Protams, pleci varās vaļā. Redziet, kā es sāku stiepties, tā man pleci uzreiz apakaļies. Nu, tieši tā ir ļoti grūti piestrādāt, ja? Kad uz priekšu vēdars, kad taisnot šo vietu, tas ir ļoti. Man šeit saka Sergejs, ka man šeit esot miets. Nu, un tad ir tie ļoti vingrumi, ja? Tad gurnis kusti. Ka visādi gurnījā kustina astotniekā un arī tas, ko vingrojumi tikko rādīja arī, kad atspiesties pret sienu. Sienu. Nu, enerģētiskos vingrojumus vai darat vai spēlēties? Ar rokām? Enerģētiskos. Uz kuri tie bija? Oranžā bumbiņa. Jā, ka vizualizē daudz, ko vajag, ja neiznāk, ja? Tad ir jāiedomās šeit kundze arī, kad jāiedomājas, ka es to daru, ka man kā stiep uz augšu. Un katru reizi būs labāk, kad jāiedomājas domās. Tātad mums ir divas smadzeņu puskulēs. Zinot to, ka mums ir daudzēm problēmas ar šo te kakla daļu. Smadzeņu puskulēs. Tātad zinot to, ka mums ir problēmas ar kakla daļu un ir traucējumi, tātad šajās te plūsmās tas, ko mēs varam darīt, mēs varam trenēt savus karpalos kanālus un trenēt šīs smadzeņu puskulēs. Vienkārši pēc. Mēs viņus mainām vietām. Un vēl kas ir interesanti, ka šī kustība, šī plūsma mums nāk no šīs vietas. Mēs to darām nevis ar rokām, nevis ar pirkstiņiem, bet mēs to darām ar muguru. Un tā mēs ieejam savā enerģijas plūsmā. Un tādā veidā, rezonējot tātad šādi ar savu iekšējo plūsmu, mēs arī varam izmainīt to, kā mums šī plūsma iet uz vienu pusi smadzenēm un pēc tam uz otru pusi. Un kustinot pirkstiņus, jūs darbināt arī meridiānus un visu pārējo, kas mums strādā. Iezdienas ir svarīgs uz vienu pusi vieglāk? Nē. Ideālā variantā būtu, lai jūs smadzenes strādātu harmoniski uz abām pusēm visu. Un ar bet tas rokās. Ir normāli, kad par cik ir labroči, krēļi, ja, un tādā garā tas viss ir normāli. Un tieši tāpēc tā ir iespēja attīstīt gan radošo, gan analītisko pusi. Ja jums ir kaut kas jāizdomā, jāpadomā, jāsaprot, jāmierīgi pakustināt šādi te jūko kastaņus, mandarīnus, zoobumbiņus,
var notikt dzīvnieku bumbiņas, jā, ar viņām, redz, kur ir vārīkstiņa. Un šādi, te skatāties televizoru, mierīgi skatāties šādi. Darot to ar abām rokām, tas izskatās šādi. Un ir ļoti svarīgi šādi te čūskiņā. Iedomājieties, ka jums no šīs vietiņas ir tā kā čūskiņa cvāri un jūs šādi lūkšies ar visu mugurkālu. Tad jums arī sāk vērties vaļā skrienamīšu, bloku daļas, enerģija ieplūst iekšā arī. Un tas viss aizplūst arī uz smadzenēm. Tikai taisa mugurā. Jā, pie mums ir ļoti daudz vingrojumu, kur mēs uzreiz dodam arī krāsas klāt, dažādas smarkas, elpošana, kustības vienā līmenī, otrā līmenī. Ar vienām kustībām jūs stiepjat, ar otrām veidojat muskulīšu, trešām vēl kaut ko iedarbojaties. Jā. Mums ir ļoti daudz šādos plānos no vingrojumu. Ir, jā. Tas, ko es izdarīšu šo brīdi, es palūkšu savu kolēģi paturpināt un iedot jums vēl informāciju par vēdiskajiem preparātiem, jo tā ir ekstrēmi svarīga informācija par to, ko mēs tātad dzeram, kādus preparātus mēs dzeram. Tas, ko es uzreiz vēlos pateikt, ka strādājot ar dzīvības enerģijas pulsāciju, par cik ir ļoti daudziem traucēta šīta varības viela uzsūkšanās. Mēs iemācām arī un arī uzpulsējam ar jūsu dzīvības enerģiju šos te preparātus un tā kā struktūrējam. Līdz ar to ķermenis pēc tam atpazīst to, kā savējo enerģētiku pozitīvā stāvokļa augstākās vibrācijās, ja, kurās mēs jūs ievadām un ar prieku arī uzņemtos preparātus. Ja, ar to es šodien tā kā noslēdzu to visu. Bija informatīvi praktiski, vismaz informācija par mums iedošu atstāšu arī. Jā, kur un kur piemēram? Šeit mums notiek, tāda ekspres ātrā diagnostika, jā. Bet jūs jau esat šeit. Ir skaidrs, ka ir problēmas visiem. Es jūs uzaicinātu labāk uzreiz uz Rīgu, jo tur tajā pirmajā vizītē mēs strādājam ar jums pusotru līdz divām stundām. Uh-huh. Ja? Nu, tas ir daudz nopietnāk. Maksā 60 eiro, ja? Bet nu, tas ir tā vērts, tur ir daudz kompleksāks un dziļāks piegājiens tam visam. Šodien ir tā, ka nu, tāds ekspres variants. Arī. Pietiks, jā? Reku te ābolīšu augu kokos, ja gribēsiet staigāt. Jā, jā bet ir diagnostika jā. Un kad? Un kad jūs jā. Iedod spīdē? Jūsu vajadzībā, laikam, jā, risinājums. Terapīti. Aleksandri varētu palūkt? Kamēr Aleksandrs nāk, pāris vārdus pateikšu par šo te aparātu, kas mums šeit ir saucās, viņš krīviski gan man te ir. Bet tā ir bioenergo masāža. Es tikai vēlēšos atpakaļ, ja vārdus redz, kur. Tā doma ir sekojoša. Ja jūs ejat pie masiera, tad klasiskās masāžas, ko viņš taisa, šis aparāts, ko viņš dara, tiek pielīdzināta viena procedūra 10 klasiskām masāžām. Viņš strādā diezgan dziļi. Viņš atslābina jūsu dziļo muskultūru, noņem veco muskuļu atmiņost. Un pēc šīs procedūras jūs varat tad likt iekšā, gan vizualizēt, gan fiziski arī likt iekšā jaunos pieredumus, ieredumus. Un tādējādi arī jums mainīsies ķermenis daudz raitāk un straujāk. Ja? Tas arī ir vēl viens veids, kā pātrināt procesus ķermenī. Jo jūs esat uzkrājuši... Tas pātrina un tas no dziļumiem, no, dziļās, no dziļiem muskuļiem izvelk ārā tās spriedzes spazmas, kas tur ir. Un pēc tam jūs darat to kompleksu, ko mēs dodam.
jūs mainat sevi. Jā, citādi vecais aiziet atpakaļ, ne? Vecais aiziet atpakaļ, ja jūs šeit neko nemainat. Un arī neieliekat tātad fiziskā plānā šos te jaunos ieradumus, pieredumus un to, ko mēs dodam. Ja? Un tagad es uzaicināju Aleksandru Lakjonovu tātad, viņš pastāstīs par vediskiem. Vediskiem? Jā, tas ir brīnišķīgi, viņš strādā lieliski. Paldies. Viņš pastāstīs par vediskiem preparātiem, kurus arī mēs izmantojam, arī lai atveseļot cilvēks un plus arī padalīsies par dzīves viedumu rokas grāmatu. Viņš ir fantastisks speciālists ajurvēdā mums Latvijā. Viens no labākajiem. Paldies. Floor is yours. Jā. Vienīgais varbūt latviski man tā plusim lēnāk un ne tik krasaināk izstāstīt, ko es varu izstāstīt. Ja es pāris pusgadu pavadu Indiju, tad man tā plusim aprobežot latvišu valdu lietušanu. Tomēr mums šogad veidojas tāda gandrīz latvišu runoša ciemās. Varam, no, bija vismaz četras ģimenes. Ar bērniem un mums bija tāda latvijasku vada tāda tusonka. Bija interesanti, ka daudz cilvēkus pavada laiku šo ziemu Indijā. Jā, un ajurvedu es mācos visus mūžu var mācoties. Arī priekšvārds šī grāmatai viņš uzrakstītā ļoti pārdiskam speciālistu dr. Madalu Gulati. Tas mūsu ajurvedas ārsta grāmatā latvišu valdu, kur izdodam, tagad arī Latvijas Nacionāla bibliotēkā krājumus. Labā versija, tāda koncentrēta ajurvedas zinešana. Un viņš arī raksta šeit, ka viņam ir vairāk nekā 80 gadi. Viņš raksta, es joprojām kā students, kurš mēģinā saprast mazu daļu no tā, apvienot zināšanas, kas ierakstīta ajurvedas tekstos un protams, pielietoja viņu visu mūžu. Viņš tāpēc kā ārstējušais ārsts, kā funkcionālais diagnosti. Viņš arī bija ajurvedas ministrija, stāpcīto Indijā, ajurvedas un jogas ministrija. Un viņš atbrīž tāds galvenais diela regiona. Un, jā, mācīties var ilgi, un joprojām, ja varbūt jūs zinu, vai ne, Latvija ir oficiāla mācība ajurvēdē, vai apgūst ajurvēdes pamatu kursu, un pēc tam padzīvēties, un būtu kā ajurvēdes ārsts Latvijā. Tas unikālās situācija. Par to atbild mūsu Latvijas universitātē, Dr. Valdis Pīraks, un viņš arī uzrakstā mums priekšvārdu šeit. Tas sirds ķirurgs? Viņš ir imunologs, jā. Viņš stradinās šeit speciālis, bet viņš galvenais būs par ajurvedu. Tāpēc mēs mēģinām ajurvedu izplāst, kā varētu labāk un plātāk, un Latvija ļoti laba situācija ar ajurvedu, salīdzinoši ar citu Eiropu pasauli. Cilvēki zin par to, uztic par to, lieto, grib mācīties. Tur ir dažādi fakti. Jā, viens no faktiem arī šā grāmatiņā, kuris paņemā, tas ir profesionālu produkciju katalogs. Jā. Tas tieši ir rīks, kuru mēs dodam gan speciālistiem, gan lietotājiem, lai palīdzēt ar augstu kvalitātes produktus, jo problēma ir tā, ka viena lieta ir ajurveda Indijā. Jūs atnācat pie maģijas vai ajurvedas ārstu, un viņš jums izrakstā kaut kā divainu nosaukumus, un jūs nekad nevar zināt, kas kur iekšā. Bet iekšā varbūt ļoti interesantas lietas. Teiksim, indes, teiksim, zelts, vai, kā latviski būs perles. Perles, jā? Jā, perles. Jā. Perles. Jā, un, protams, viņi visi ir samalcināta veida, ar ilgu apstrādē, un pārbūt ar
ar dīvainiem komponentiem, bet visi tie recepti, viņi eksistē dažādus simtus tūkstošus gadus. Jo, pēc tam, pieņemts, kā ajurvedi 5000 gadu, visu. Un, protams, kad ajurvedu sauc par netradicionālu medicīnu, mēs varam padomāt, kas nepareizi, kur ir tradicionāli un kur ir netradicionāli. Protams, ar mūsu domāšanas veidu, kas ir Eiropā, mums ļoti patīk viss sistematizēt un ar pierādījumiem, lai būtu visi klīnikas apstākļos pierādīts un dažreiz pārbaudīts. Jā, mēs pieņemam tādas spēles notikumus. Un Planeta Ayurveda viena no vadošajām klinikām ražotājiem, kuri mēģina visu darīt pēc visiem standartiem, kas mūsdienas laika pieņemt Eiropam pasaulēm. Tas no liriskam. Bet kā atšķiras tie Ayurvedas līdzekļi, par kuriem rakstīti sevas tekstus? Viņi atšķiras, protams, pēc koncentrācijas tīrības. Par to, ka mēs maksām, var, teiksim, paņemt jebkuru produktu, to pašu tomātus. Viens tomāts, kā ražots Nīderlandē, kur nav nesmaržas nekas, bet ir forma, ir nosaukums, ir cena. Cena atraktīva, forma ideāla, smaržas nav, garšas nav, baudas nav. Tāpat ar Ayurvedu. Mēs paņemam kurkumu. Kurkumu zina visi, it kā lasiet. Kurkumu pārdot, jebkur jūs ejat centrālu tirgu, kurkuma atvertas maisos, stāv. Tur vienas paņitis par 10 rubliem var nopirkt to kurkumu. Bet labuma nekad nebūs. Būs jā krāsainais, būs kāda smarža rūkta, garša rūkta. Kāda smarža, bet astmatiskā efekta nebūs. Un šeit mēs ejam pie tās atkal pirms sākuma par potenciju, kura aprakstīta katram augam, kuru vajadzētu jāuzināt. Man bija tāda pieredze, iepaši, kad es mācījos Latvijas universitātes Ayurvedas pamatos, man bija Indijas profesors. Viņš nosūtīs arī no ministrijas, no Indijas, tāp Latviju un Indiju parakstīt vienošanā. Viņam apmaksāt 2 gadi, viņš mums pasniedz Ayurvedu. Jocīgi bija tā, ka es biju vienīgais studijas kursā. Es biju ekskluzīvais Indijas profesors man priekšā. Un mēs ar viņam runājam par to, ko viņam interesē un kas man interesē. Man interesē Planetas Ayurvedas līdzekļi, ko viņš par to domā. Un viņam interesē, kas ir bērns, kas ir mūsu augi un pētējam kopā ar viņu. Tā kā es strādāju ar vedapulsu, vedapulsa, tas tradicionāla pulsa diagnostika datorizēta versija. Un tur ir fitoenciklopēdijas produkts, kur aprakstīti daži augi, bet īpaši mūsie, jo viņi izstrādāt caur Indiju un Novosibirsku, tā kā mūsu klimata tradicionālai augi, bet ar ayurvediskam īpašību. Piemēram, kuri mums jau ceļumā Latvijas? Mēs ņemām ļoti pārastus, teiksim, arī vaņšiks kaut. Pienenī. Pienenī, jā. Aknei, to, ka mēs zinām. Bet viņa ir savas īpašas garšas, vīrja, vipaka un tā tālāk. Mūsu profesori ļoti interesē, kā viņi darbojas un ir divaini, kā tik plaši mēs zinām Latviju, kā pielietot. Kā ir tāda tradīcijas ģimenes izmantot. Visi augi. Tu pareizi pielēk to vienam? Tieši saknes. Mēs runājam par aknes slimībām tajā laikā. Es viņam palīdzēju drusiņu aprakstīt no tās katalogu. Bet atgriežoties pie kurkumina, ar kurkuminu vispār noteikti kaut kāda globāla mahinācija.
jo atkal cilvēki atnāc un grib izārstēt kaut, kā, kaut kas saistītais ar iekaisumiem vai, vai atpirīt asinis, nu, kā mēs parasti zinām, kad iedarbība lukumai. Jūs ejat centrālu tirgu, nopirkat spainītī, ēdat, neko nevajag, garšāk. Tam jūs atradāt kaut kādu burciņu, kur uzrakstīt kurkumīnu, tas aktīvā viena, kurkumīns, tabletes forma, ēdat, nekas nenotiek. Trešu reizi jūs ejat dargāku, paņemat kaut kā papiecamēju, arī kurkumīns, it kā ražu cimdē. Tiet, atkal nekas nenotiek. Pēc tam jūs teikt, o, Ajurveda nestrādās. Un viss. Ko mēs varam padarīt ar šo cilvēku? Lai viņu pārliecināt par to, ka Ajurveda strādās un augi var palīdzēt, atkal man jūs jāatvedoties pie augu potenciju. Cik koncentrēti tie alkaloidi iekšā. Un lai viņu saprast, tur jāzin kaut kas jau. Kā parasti notiek tā kurkumīna sagatavošana? Teiksim, tirgu. Lielas saknes, lai ātri dabūt daudz pulveru, viņi parasti izžūk tās saules, 2-3 dienas gatav. Samalcināt un varam pārdot. Bet paradoks ir tā, ka saule pilnīgi var evaporēt vai pilnīgi izlīdot visi tie aktīvi elementi, īpaši atverti gaisa, ka saule deg tieši šurkumu. Un nekas tur nepalīst. Forma ir, nosaukums ir, garša ir, labi. Ko darīt? Skatāmies vecus tekstus, ka ja sagatavot kurkuminu, tad viņu sagatavot 3 mēnešus ēna ar divu vēju un tā tālāk. Un tad ražošanas atrums samazināsies 10, 20, 30 reizes, tas viens, un otrais, kur mēs dabūjam to kurkuminu. Pie ceļa kaut kur ēna, kur ar mašīnas brauc vai Himalājas 2000 metru augumā ar ļoti labu zemi un kvalitāti un mierīgi, jā. Un tad mēs atkal pieejam pie tā, ka būs nosaukums, būs it kā forma, būs krasa, bet nebūs labu. Un lai jums būtu uzticība, ka ir līdzekļi, kuri var palīdzēt, un lai par viņam vairāk uzzināt, lasēm grāmatu, nopirkam pareizas lietas, atvienojam kopā ar Veda Pulse diagnostiku, kuru es varu piedāvāt šeit festivāla laiku un akustā. Es pierakstam, var noteikt, kā tieši augi jums noderēsies, lai tieši jūsu situāciju uzlabot. Lai jūsu tekošo konstitūciju ietuvināt pie jūsu iebūvētu, jo veselības pēc Ajurvedas skata ir, kā mūsu pašreizējais stāvoklis sakrīt ar mūsu iedzimtību. Kas visi ir kopā, tad jūs varat sajust sevi kā sabalansēt vai veselē. Tāda ideja, gan kvalitē, gan zinašana, gan pareizā atlasīšana. Nu, kā visu? Kur to grāmatiņu var nopirkt? Jā, pie manis var nopirkt šeit par 10 eiro viņa parasti. Vai paskatīties? Lai pasatot mūsu mājaslapā visu 100 eiro, mēs dodam arī par bilītā. Ļoti koncentrēta informācija tik mazā grāmatiņā. Ļoti pārskatām, bet un saprotām ir. Jo parasti ajurvētas grāmatas ir gan milzīgi tādas, jā? Šeit ir, jā, tieši tā, par visiem principiem, par visu, visu, visu. Tā mūsu līdzekļi koncentrēta, šeit arī zināšana koncentrēta, jā. Arī šai katalogā. Jā, jo planētas ajurvētas šeit preparāti ir ļoti, ļoti koncentrēti, jā? 10 reizes vismaz. Paldies par jūsu uzmanību. Paldies, Aleksandrām. Pie šķūņa man šodien notiek. Paldies visiem un uzaicinu jūs vēlreiz tātad gan izmantot Aleksandra pakalpojumus, gan arī pie mums uz Rīgu. Ja, ja kāds vēlas šeit ekspres diagnostika ar visu masāžu izbaldīt arī laikam lūgtu. Un cik tas maksā? Šeit tātad ir 30 eiro. Un Rīgā tad jau ir lielais seans, jā, ar kvantu analīzēm, ar daudz ko citu, tāds kompleks piegājiens un daudz
aparātiem arī. Jā, jā, skaidrs. Bet tad ir jāpierakstās, vēl zvanīt. Визуализируй складывание крыльев. Labdien! Mani sauc Žēna Ņikīcina. Pēc profesijas esmu zobārste, un sakarā ar to man ir regulāri problēmas ar mugurkaulu. Paldies Dievam, es vienā no ķīpsolas pasākumiem atradu TAO centra pakalpojumus, un tagad es regulāri te piestaigāju, varētu būt biežāk. Un es esmu iepazinusies ar Karīnu, kura man ļoti labi palīdz, katru reizi man paliek arvien vieglāk. Viņa man palīdz veikt visādus vingrinājums ar elpošanu, ķermeņa kustības, un ir visāda aparatūra, kura pieslēdz man, un man noteikti kļūst labāk. Es varu atkal turpināt strādāt, bet dēļ tā, ka paliek labāk, es atkal pārtraucu nākt, ja. Tāpēc es novēlu, lai viņi mani motivē arvien vairāk, un lai es biežāk nāktu. Paldies Karīnai! Labdien! Mani sauc Žana Ņikītina. Esmu zobārste pēc profesijas, un kā jau zobārstam, problēmas ar mugurkaulu. Un patatoties šīm problēmām, es savā laikā lielajā izstādē, kas ir saistīta MedBaltikā, TAO centru satiku pārstāvjus, un tur es iepazinos ar Karīnu, un ne tikai, un es tagad regulāri piestaigāju šo TAO centru, un Karīna man palīdz vingrināt muskulatūru, elpošanu, pieslēdz pie dažādiem aparātiem, kas reāli man visu kopā ņemot ļoti labi palīdz. Un līdz ar to es šeit tad arī pārstāju nākt, jo paliek labāk. Bet es jums novēlu nākt regulāri, tad problēma nebūs. Paldies! Rokas taisnē tur. И вот прямо вот всё-всё-всё сторона у нас, да? Голова свободная, абсолютно, она должна быть как тряпочка. Люди пугаются. И поднимаемся, также двигаясь, да? Можно, чтобы у нас позвоночник шевелился.
так можно поговорить. Да, да, да. Это и есть. Ага. Ага. Хорошо. Еще раз. И сели. Заднюю ножку сели. Куда? Да. А это прямая. Да. И теперь попробуйте это делать. Смотрите, вы стоите так, вы сейчас делали вот сюда. А попробуйте сделать вот сюда. На ногу, усами. Да. На эту ногу. А, вот. И ручки прямые, да? Насколько можем. А, вот так. Sveiki, mani sauc Dari un es esmu ārsts pēc izglītības un arī es esmu no Krāslavas. Pirmkārt, gribu apsveikt visus mūsu lielajā jubilējā, pirmajā simtu gadē mūsu Krāslavai. Un tad otrkārt, es gribu pateikt par tavu klīniku un brīnišķīgo Karīnu, kas palīdz man atgūt mugurkaula veselību pēc ļoti nopietnas mugurkaula traumas. Un arī tās tehnikas, ko viņi parāda un kas dod man tavu klīniku, arī palīdz integrēt manā specialitāti ārsta lomā, kas arī palīdz sniegt pacientiem informāciju par elpošanas tehnikam, kā var uzlabot mugurkaulu, kā var to salabot bez kaut kādām invazīvām procedūram, bez operācijām. Un es ļoti visiem to rekomendētu, jo tas arī palīdz atslabināt ķermenim, saprast sevi labāk. Un arī saprast, kā ar sevi var nostrādāt tā, ka būtu jau veselīgāks, skaistāks un īpaši sievietēm, manu uztveri, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un jā, vēlu visiem veiksmi un ļoti, ļoti ceru, ka jūs nāksiet uz tavu klīniku pie Karīnas. Thank you.